tā tad iet uz beigām auto iznāk 2016. Pirmās gāzītes. Ford Mustang, bet ko tu visi tik klusi? Parasti jau pēdējā minūtē riktīgi ieliek. Tāds šogad izskatījies mūsu stendiņš. Latvijas gada auto Hyundai i20. Eiropas gada auto Opel Astra. Mūsu gadījumā pirmizrāde ar modifikāciju Sports Tourers. Un Toyota RAV 4, tik populārais segments, bet hibrīda versijā. Un Toyota jāatzīmē neraksturīgā krāsā. Kas arī jaunums. Tāds tad arī ir tas mūsu stends šogad. Un kopējā auto izstāde. Sākās jau lēnā garā pīpināšana un aiziet. Tāds mums ir tas noslēgums. Džeks ir arī pienācis, es nesaprotu, kas notiek. Normāls beigas. Labi, nu tad tiekamies pēc gada. Šī auto izstāde ir beigusies.